Jaunās māmiņas uzņēmēji, bezdarbnieki vai visi citi, kurus vieno vēlme attīstīt vietējo pagastu vai ciemu kopš pašvaldības likuma apstiprināšanas, var veidot iedzīvotāju padomis. Šodien uz konferenci koncertzālē Gors pulcējās tie, kam tas izdevies. Kopumā šis sabiedrības līdzdalības instruments nav populārs Latvijā. Vien 10 pašvaldībās padomis darbojas tālējuši biedrībā Providus. Turklāt ar iedzīvotāju vēlmi izveidot padomis vien nepietiek. Stāsta Dinija Emiļānava. Konferencē šodien pulcējās šo mazāk nekā 10 pašvaldību pārstāvji, un arī to pieredze atšķiras. Piemēram, Rēzeknes novadā iedzīvotāju konsultatīvās padomes izveidotas jau pirms 12 gadiem. Šķita, ka tas uguntiņa mazliet ir apdzisus, un tie iedzīvotāji varbūt nav tik aktīvi un neizmanto tās iedzīvotāju padomu dotās iespējas. Un tas, ko arī Švarca kungs teica, ka arī viņiem bija piemirsies pašvaldībā, ka viņiem ir tāds iedzīvotāju padomes. Biedrībai Providus, pievēršoties šīs pieredzes analizēšanai, situācija mainījusies. Vieni no aktīvākajiem šobrīd esot tekšārieši. Viņi izveidojuši pagasta karti, lai plānotu, kur attīstīt teritoriju. Kā to darīt? Ideju ir daudz. Vasarā organizēt talku, lai palīdzētu nopļaut zāli vientuļos seniora pagalmos. Ceļa malā uzstādīt soliņu, kur apsēsties, gaidot autoveikalu. Ir pašvaldība un ir iedzīvotāju padoma, un mēs neesam viens uz tas pats. Mēs strādājam kopīgam mērķim. Padoma ir tāds kā vidotājs starp iedzīvotāju un starp pašvaldību. Tā kā man ir arī negatīva pieredze darbojoties konsultatīvajā padomē, kas bija sākotnēji Viļānu novadā. Tad šobrīd mums ir ļoti laba sadarbība izveidojusies, mūs respektē. Tikmēr, piemēram, Madonas novada iedzīvotājs vietvaru mudina izstrādāt pašvaldības noteikumus par iedzīvotāju padomēm, vācot parakstus portālā manabals.lv. Arī konferences diskusijās pārspriests, kā padomēm veiksmīgāk sadarboties ar domēm. Es neuzskatu, ka mums ir jebkāds pamats domāt, ka tie, kas ir ievēlēti uz 4 gadiem, pavisam noteikti ir viszinošākie pilnīgi visās jomās, kas skar, kā mūsu Ropažu novada gadījumā, piemēram, 36 tūkstošus iedzīvotāju. Pavisam noteikti nē. Un pašvaldības galu galā nav vienīgās, pie kā padomes var vērsties, meklējot finansiālu atbalstu dažādu ieceru īstenošanai. Tā kā Britiem pilsoniskās aktivitātes paušanai ir senākas tradīcijas, var mācīties arī no viņiem. Lielbritānija ārkārtīgi daudz domā par to, kādā veidā iesaistīt ļoti daudz dažādās valodās runājušos ļaudis, kas tur dzīvo, un viņi loģiski tur ir diezgan daudz. Un tas viss pieder pie tās vietējās kopienas stiprināšanas, jo ja vietējā kopiena ir stipra un izjūt piederību savai zemē un valstī, tad arī visa valsts ir stipra. Biedrība Providus izstrādājusi arī vadlīnijas iedzīvotāju padomju veidošanai pašvaldībās. Dinija Ļanva, Māris Justs, Latvijas televīzija.